Re, viss ēters ir te! Un Igaunijas prezidentūras Baltijas asamblejā galvenais mērķis būs Ukrainas uzvara karā. To šodien Rīgā uzsvēra Igaunijas ārlietu ministrs Urmass Reinsalu. Intervijā Latvijas televīzijā viņš uzsvēra, ka Ukrainas uzvara pār Krieviju ir nepieciešama, jo kara iznākums ir eksistenciāls jautājums arī Baltijas valstīm. Par Igaunijas skatījumu uz drošības situāciju un par ko Baltijas valstīm pašlaik būtu jāuztraucas, ar Igaunijas ārlietu ministru runāja Gints Amoliņš. Igaunija drīz uzņemsies Baltijas asamblejas prezidējošās valsts lomu starp prioritātēm drošība un sadarbība. Vai mēs Baltijas valstīs jūtamies droši? Un ja nē, tad kā stiprināt Baltijas valstu drošību? Nobody in Europe can't sleep in peace. Eiropā neviens nevar gulēt mierīgi, kamēr vien Putina režīms ir pie varas. Galvenais Igaunijas prezidentūras vēstījums, tāpat kā tas bijis Latvijai, ir, ka ir jāatbalsta Ukrainas uzvara. Ja šis karš nebeigsies ar to, vai būs nenoteiktība par Krievijas un Ukrainas kara iznākumu, tas mums nozīmēs eksistenciālus draudus. Kas veidos Ukrainas uzvaru, jūsuprāt? More weapons deliveries of the Western community to Ukraine. Pirmkārt, vairāk ieroču piegādes no rietumvalstīm Ukrainai. Otrkārt, stingrāka Krievijas izolācija, tostarp nepieciešams starptautisks tribunāls, vairāk sankciju. Un treškārt, vēl lielāks politiskais un ekonomiskais atbalsts Ukrainai. Tostarp politiskā perspektīva par Ukrainas nākotnes dalību Eiropas Savienībā un NATO. Political decisions on future of Ukraine as we have speaking about the future EU or NATO membership. Vai domājat, ka būs iespējams Putinu nosaidināt uz tiesājamo soliņa un ielikt cietumā, uz ko daudz aicinājuši? This is a question of our moral basis. Mums tas ir fundamentāls morālais jautājums un arī indikators par to, vai spējam iztēloties, ka pēc šī kara beigām varēsim sēdēt pie viena galda kopā ar Putinu, it kā nekas nebūtu noticis. Bet tas, kas notiek, ir genocīds. To esam paziņojuši mēs, visas trīs Baltijas valstis, ar mūsu parlamentu lēmumiem. Tas nozīmē, ka šie cilvēki nevar atgriezties starptautiskās sabiedrības apritē, it kā nekas nebūtu noticis. Un pamatā tam būtu starptautiska tribunāla izveidošana. To avoid that is indeed establishment of international tribunal. What do you make of Russian threats? Ko jūs domājat par Krievijas kodola draudiem? Pēdējā laikā par to daudz runāts, īpaši attiecībā uz Ukrainu, vai arī Baltijas valstīm par to būtu jāuztraucas? Domāju, mums vajadzētu vairāk uztraukties par iespējamiem hibrīdu uzbrukumiem pret mūsu teritoriju, vai nu izmantojot migrantus vai kiberuzbrukumus vai citus paņēmienus, lai mēģinātu rietumu uzmanības smagumu centru novirzīt no Ukrainas uz kādu citu Eiropas daļu. Par kodola draudiem runājot, tas jāskata kontekstā, kur Putins ar šiem draudiem mēģina sašķelt rietumu valstu vienotību. Un uz šādiem kodola draudiem vienīgai pareizai atbildei būtu jābūt, kā skaidri jau norādījušas rietumu kodolvaras, ka cena par to īstenošanu būs milzīga. Urmass Reinsalu, Igaunijas ārlietu ministrs. Paldies! Paldies!